Re, viss ēters ir te! Šodien vēlēšanu laikā vairāk kārt bija vērojami dažādi tehniski traucējumi, un arī Centrālās vēlēšanu komisijas mājaslapai īslaicīgi bija traucēta darbība. Bet kāda pašlaik ir situācija galvaspilsētā, to mums pastāstīs Vita Anstrate. Viņa pat labi atrodas vēlēšanu iecirknī Rīgas Imantas vidusskolā. Sveika, Vita, vārds tev! Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Jā, pareizi tu teici, es šobrīd esmu 13. Rīgas vēlēšanu iecirknī, kas ierīkots Imantas vidusskolas pirmajā stāvā. Stāv augstāk ir 14. Vēlēšanu iecirknis, un kopumā šī skola ir tāds kā apmeklētākais iecirknis šajā mikrorajonā, jo mēs varam redzēt, ka arī tagad vakarā šeit šurp nāk. Daudz cilvēku un vēlēšanu urna jau ir gandrīz līdz malām pilna. Bet kā kopumā aizritējas šī diena, kad jā, bija arī tehniskas aizķeršanās un kavēšanās, par to plašāk vaicāju šī iecirkņa priekšsēdētājam Uldim Austrumam. Labvakar! Sakiet, lūdzu, cik bieži jūsu vēlēšanu iecirknī novēroja tehniskas aizķeršanās un kādas kavēšanās? Principā pirmā lielākā kavēšanās bija pašā rītā, tā kad tika sistēma palaista. Tad minūtes 5-7 jūtām, jā, aizķeršanos strādāja 1-2 telefoni. Pēc tam visi atgāja viskārtībā, un pēc tam pirms 12 bija arī minūtes 5-7, kad principā visa sistēma apstājās, jo bijām domājuši pāriet uz vēlēšanu B variantu, bet atkal atjaunojās sistēmas darbība un viskārtībā. Un kopš 12 nav nekādu misēkļu bijuši? Tehniskā pauze bija pirms 4, kas bija izziņota un kas bija plānota pāris minūtes, bet viskārtībā, jā. Kā tas kopumā ietekmēja vai apgrūtināja jūs un komisijas darbu? Principā nē. Daži cilvēki varēja just, ka ir nervozāki un miņājās un tā, bet visi palika uz vietas un bija saprotoši un viskārtībā, jā. Arī iedzīvotāji bija saprotoši vai varbūt kāds tomēr devās prom? Cik mēs novērojām, projām nedevās, visi palika uzcītīgi gaidīt, tāpat kā otrajā stāvā ir arī otrs iecirknis, rindas bija pie abiem iecirkņiem, bet bija un gaidīja un viskārtībā, jā. Principā satraukumam nav pamata, visas balsis ir ieskaitītas vispareizi. Runājot citādā veidā, kā ir pagājuši šī diena, vai ir bijuši kādi kuriozi, misēkļi, pārpratumi, pārkāpumi? No pārkāpumiem nē. Bija arī pārbaudes, protams, no drošības policijas un ik pa laikam piebrauc pašvaldības policija. Tā kā no tās puses atbalsts ir un ir visa nepieciešamā palīdzība, ja tas ir vajadzīgs. Bet nav bijusi vajadzīga līdz šim, visi ir mierīgi un esam tikuši galā pašas spēkiem. Protams, nekādi tādi incidenti nav bijuši. Bija atnācis jaunietis, vīrietis ar nederīgu pasi, kur bija mainīts uzvārds un nebija piefiksēts vai bija aizmirsts nomainīt. Saprotoši devās prom bez tiesībām vēlēt. Tā, pārējās viss mierīgi. Teikšu jums paldies. Tas ļoti labi, kad līdz šim viss ir bijis mierīgi. Un atgādināšu, ka nobalsot var vēl līdz pat 8:00 vakarā, Laura. Jā, paldies tev, Vita, par reportāžu. Vēl tikai piebildīšu, ka Centrālā vēlēšana komisija īslaicīgos traucējumus elektroniskajā tiešsaistes vēlētāju reģistrā skaidro ar stingro drošības sistēmu, piebilstot, ka traucējumi nav ārējas iejaukšanās rezultāts, bet radušies šīs stingrās drošības sistēmas dēļ un traucējumi ātri ir novērsti, balsošanas noris būtiski nav traucēta un tie ir bijuši īslaicīgi.